uzņēmums Jauda jau vairāk kā 50 gadus ražo elektroiekārtas Latvijas elektroenerģijas patērētājiem. Šobrīd aktīvi darbojamies arī uz ārēju tirgu apgūšanu. Strādājam Krievijas virzienā, Kazahstānas. Ir ļoti labi sadarbības partneri Baltkrievijā. Mūsu klienti ir elektroenerģijas pārvades līnijas, elektroenerģijas ražošanas kompānijas. Braucot pa Krustpils ielu, varbūt būsiet ievērojuši, ka Jaudzes teritorijā atrodas vēja ģenerators. Viņš ir izstrādāts Eiropas Savienības struktūra fondu projektu ietvaros. Šis projekts, kura galvenā ideja bija pielietot mūsu produktā atjaunojamās enerģijas iekārtas. Šajā projektā iestrādās tātad ir vēja ģenerators un saules paneļi. Jauda vēja ģeneratoram ir 0,5 kW, saules paneļiem 2 paneļi pa 200 W. Un šis te projekts vairāk tāds tā kā izpēta par šo tēmu. Reāli, tiksim, pienesumu enerģijas ziņā tas mums vēl nedod, ja, bet mēs esam mēģinājuši iestrādāt savā produktā ar domu samazināt lietotājiem šos elektroenerģijas patēriņu. Tuvākajos gados esam paredzējuši attīstīt ārējos tirgus. Šobrīd mūsu darbinieki piedalās izstādē Somijā, Tamperē, meklējot sadarbības partnerus metāla apstrādes jomā. Tāpatās attīstam tirgu šobrīd Moldāvijas virzienā, Ukrainā. Un ļoti būtiski šobrīd esam pievērsušies teritorijas sakārtošanai un esošo ēku siltināšanai. Jau vēsturiski Jauda nodarbojas ar elektro pārvades līniju balstu izgatavošanu. Šobrīd attīstoties Kurzemesloka projektam, tas ir ļoti aktuāli palicis priekš Jaudas izgatavot šīs metāla konstrukcijas. Uzņēmums Jauda Krustpils ielā 119 darbojas vairāk kā 50 gadus. Un šobrīd mēs esam nolēmuši siltināt savas ražošanas ēkas, uzlabot to energoefektivitāti, nosiltinot sienas un jumtus. Izmantojot šo iespēju, gribētos pateikties Jaudas kolektīvam un Jaudas sadarbības partneriem par veiksmīgu darbu.